Re, viss ēters ir te! Pirms pusotras nedēļas ziņās vēstījām par situāciju Madonas slimnīcā, kura saņēmusi veselības ministrijas rīkojumu nodrošināt 17 gultas vietas Covid pacientiem. Slimnīca toreiz cēla iebildumus, ka šādu izolētu nodaļu tehniski izveidot nav iespējams. Vai un kāds risinājums problēmai rasts no Madonas ziņo Ģirds Zvirbulis? Madonas slimnīca būvēta pirms 90 gadiem un ierobežoto telpu dēļ jau tagad nevar nodalīt ambulatoro un stacionāro pacientu plūsmas. Turklāt slimnīcā izgājis no ierindas viens no liftiem. Tas nozīmē, lai izveidot izolētu nodaļu ar 17 Covid slimnieku gultām, liela daļa pārējās slimnīcas gluži vienkārši būtu jāslēdz. Tādēļ panākts kompromiss. Madonas slimnīca vismaz pagaidām neveido savu Covid nodaļu, bet palīdz citām slimnīcām uzņemot no tām cita profila pacientu. Madonas slimnīca tika sadzirdēta. Mēs uzņemam vairāk terapijas profila pacientus. Un mēs uzņemam ne tikai sava novada pacientus, bet arī no pārējiem novadiem. Pie mums tiek vesti arī pacienti no Rīgas. Papildus problēma esot arī personāla trūkums. Pašlaik Madonas slimnīca ar COVID-19 saslimuši 6 medicīnas darbinieki. Covid slimnieki no Madonas pagaidām tiek vesti uz reģionālo slimnīcu Jēkabpilī, bet arī tā jau ir gandrīz pārpildīta. Tādēļ Madonas slimnīca gatavojas pesimistiskajiem scenārijiem valstī kopumā, kas paredz tuvākajā laikā kritisku slimnīcu piepildījumu ar Covid pacientiem. Tādēļ visticamāk jau pirmdien Covid nodaļa tiks veidota arī Madonas slimnīcā. Arī Madonas slimnīca ir gatava ārstēt akūtos Covid pacientus un vienlaicīgi nodrošināt arī šo neatliekamo medicīnas palīdzības sniegšanu. Protams, protams, mēs esam gatavi to darīt, un tad, protams, būs jāatsakās no kaut kādiem citiem pakalpojumiem. Līdzīgi kā citviet, arī Madonas slimnīcā jau šobrīd vairs netiek sniegti plānveida medicīniskie pakalpojumi. Taču visvairāk Madonas mediķi baidās no brīža, kad nāksies sākt šķirot, kuram pacientam var sniegt palīdzību un kuram jāatsaka. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žipickis, Latvijas.